Re! Viss ēters ir te! Ja atbildīgie dienesti Latvijā dabas katastrofa vai citu iemeslu dēļ ir izsludinājuši evakuāciju, tad vispirms ir nepieciešams piefiksēt valsts institūciju noteikto evakuācijas virzienu, galamērķi vai pulcēšanās vietu. Pirms evakuācijas būtu ieteicams atslēgt savam mājoklim gāzes, elektrības un ūdens padevi, aiztaisīt logus un aizslēgt durvis. Ļoti svarīgi, lai jūs zinātu, kur jūs varat evakuēties, kādā veidā jūs to izdarīsiet, protams, ka jāņem līdzi dokumenti. Mugurā liekam ārkārtas gadījumu somu ar apģērbu un pārtiku. Galvenais, ko atcerēties, nekrist panikā. No sākuma palīdzi pats sev, un tad palīdzi kolēģim, kas tev ir blakus. Tas nozīmē arī ģimenē vai kādā sabiedrībā, ja esat, ka tev jāpalīdz cilvēkiem. Tev primāri ir jābūt pašam drošībā. Tu esi gatavs? Aha, tu kontrolē situāciju. Jāizmanto maršrutus, kurus rekomendē dienestu un nevajadzētu pārvietoties par nepazīstamiem ceļiem. Lai gan šobrīd Latvijai militāru draudu nav, teorētiskā līmenī apskatīsim to, kas saistīts ar rīcību šādos gadījumos. Nevajag speciāli vilkt dažādas kamuflāžas drēbes vai kaut ko tamlīdzīgu, ja jūs neesat bruņoto spēku pārstāvs vai neesat kādā no Latvijas dienestiem, jo tas var radīt vienkārši sajukumu gan arī mūsu dienestos, gan arī pretiniekā. Un, protams, ka neko nevajadzētu arī provocēt un tādā veidā rīkoties, kas varētu radīt jums papildus briesmas. Nevajag izplatīt informāciju, piemēram, video un fotografijas par nacionālajiem bruņotiem spēkiem un sabiedroto spēku pārvietošanos, atrašanās vietām un pozīcijām. Latvijas iedzīvotājiem ir pienākums aizstāvēt valsts neatkarību. Cilvēki var tikt iesaukti militārajā dienestā. Iespējams, nāksies mobilizēt materiālu tehniskos līdzekļus, kas nepieciešami valsts aizsardzībai. Tas var būt jūsu nesvadīgās automašīnas vai tehnika, lauksaimniecības tehnika un tamlīdzīgas lietas. Teorētiski runājot par pretošanos iebrucējiem, eksperti uzsver, tas ir jāveic organizēti. Būs valsts organizētas bruņotas pretošanās kustības, kurām jāpievienojas. Katra cilvēka individuāla spontāna rīcība noteikti ne pie kā laba nenovedīs, un tam jābūt organizētam kopējas aizsardzības pasākumu ietvaros. Ja daļa valsts teritorijas ir okupēta, nevajag sadarboties ar okupācijas varu, nevajadzētu ļaut sev filmēt un sniegt intervijas šīs varas medijiem. Tāpat nav jāpiedalās vēlēšanās un referendumos. Iedzīvotāji nepakļaujās okupācijas varai, pretojās, organizē pasākumus, kas vērst uz dažādām sabotāžām, varbūt arī mierīgā veidā vienkārši ignorē okupācijas varas rīkojumus, okupācijas varas centienus, nepiedalās dažādos okupācijas varas rīkotos mītiņos, pasākumos. Okupētajās teritorijās, cik nu tas ir katra paša spēkos, ir jāsniedz atbalsts pretošanās kustībām. Ulds Birziņš, Edgars Bīte, Normunds Pavlovskis, Latvijas.